Optibet Hockey League spēle starp Mājniekiem, DLSS Dinaburga un Zemgale LLU. Mājnieki saglabā arī pozitīvu zonā šeit Pumpiņš. Un pirmais metiens. Un Rolovam jau jāiesaistās spēlē. Baltrūnas paģāvā. Pamatīgs tusiņš šeit. Pumpiņš! Galvīs Pumpiņu! Bīstami šeit Rolov. Galvīs Rolovs. Sairā! Bet metienu galvīs Krūklītis. Arī šoreiz neizdodas viņam izdarīt metienu. Tagad Pupols! Un Pupols raidripu tuvējā vārtu stūrī. Virs Rolova parola pleca. Metens. Šešņūs, manuprāt, un ripam neielido tomēr vārtos. Tur ļoti labam mētiena pozīcijā bija Murāško betspēle. Kad ir atlikušas 5 minūtes un 9 sekundes līdz pirmā periodā, beigām Zemgales LLU šis te ilgstošais uzbrukums beidzas ar otrajiem vārtiem šajā spēlē. Čerkašs labasā spēlē. Un metienu pozīcijā un Kaspar! Šāvienu vārtu augšajā stūrī. Numur 11 Kristers Vitoliņš. Piektais vārtu guvums viņam šajā Optibet Hockey līgas sezonā. Iščaus. Kapiševičs, Petrovs. Iščaus. Un teicinu vārtos Rolovs. Un tagad. Mertens. Un Rolovs parolīs. Teicams atvairītais metiens. No droša. Vārtu zaudējumu tagad. Petrovs. Un tagad teicami arī vārtos darbojas Deivids Rolovs. Neticami. Abi vārtu sargi rāda brīnumus. Tāda neklātienes cīņa abu komandu vārtu sargu starpā. Rutkevičs arī pa aiz vārtiem. Meinards. Un arī otlais skaitliskais vairākums tiek realizēts no Zemgales LLU puses. Spriņģis. Čerkašs. Bloķēts metiens un teicami vārtos darbojas Rals Parolis. Un tagad vai izdosies Mājniekiem pret uzbrukums Haritonovs, Vabiševičs un Rolovs. Tur arī ļoti veiksmīgi aizsardzībā nospēlē numur 71 Grubiņskis. Tagad jau Zemgale LLU pret uzbrukumā un Grubiņskis. No vieniem vārtiem līdz otriem šeit garāks. Atkārtojums būs nepieciešams. Pagaidām viņam šajā spēlē ir bijis jātiek galā ar 20 DLSS Dinaburga komandas izdarītiem metieniem. Un rezultāts ir 6-0. Roberts Vitols pārspēj Mājnieku komandas vārtsargu Ralfu Paroli. Pagaidām bez metieniem. Baltrūnas, joprojām Baltrūnas. Rāda savu slidomu tehniku, ripas demonstrēja meikt, un Šarūnas Baltrūnas! 6-1! Zemgales LLU komanda jau tagad. Un Utkevičs 7. reizi iedec sarkano lampiņu aiz Mājnieku vārtiem. Nesakmīgi atstāja ripu savam partnerim, un tagad Petrovs nepaspēs. Paspēj Murāško. Paspēt Ralfu Paroli. Noteikti arī Daugavas leduskalē sanākušie līdzitēji. Katram ir kādas domas par šo epizodi. Ralfs Parolis tiek paspēts 9. reizi. Zemgales LLU komanda realizē skaitlisko vairākumu. Vodkevičs, pēc galviņu galējus, Spriņģis.
Raideripu vārtu augšējā stūrī. Un vienlaicīgi uz rezultātu tablo iedec divciparu skaitli pretī Zemgales LLU komandai. Petrols. Boķēts metiens un tomēr Rolovs. Metiena nav. Spēle noslēgusies ar rezultātu 10-1 Zemgales LLU komandas labā.